Bijušais televīzijas žurnālists un Eiroparlamenta deputāts Andrejs Mamikins pēc aiziešanas no politikas Covid laikā burtiski nogāja pagrīdē. Rīgas daudzdzīvokļu mājas pagrabā filmē intervijas savām YouTube kanālam. Mamikina sarunu biedri, pamatā vakcīna pretinieki, padomju pieminekļa aizstāvji, vienā no raidījumiem sankciju lietā apsūdzētie Kremļa finansētā portāla Sputnik žurnālisti. Просто случайно однажды встретил. Vienreiz nejauši satiku bijušo kolēģi Polaris grāmatveikalā un viņa saka: "Tu gribētu par ekonomiskajiem tematiem pastrādāt kopā ar Maskavu?" Es saku: "Droši vien varētu." Я говорю: "Ну, могла бы, наверное." Paralēli Mamikins sniedzis komentārus piemēram Baltkrievijas televīzijai, apgalvojot, ka Baltijas valsts un Polija, amerikāņu provocētas, grib ieraut Baltkrieviju asiņainā konfliktā. Tā ir Baltijas valstu politiskās elites vēlme atvērt otru fronti. Krievija cenšas no tā izvairīties, un Krievijas strateģiskais partneris Baltkrievijas republika arī cītīgi cenšas izvairīties. Tagad, septembra vidū, Mamikins paziņoja, ka pārcēlies uz dzīvi Krievijā. Intervijā kanālam, kura nosaukums tulkojot no krievu valodas ir Šprote strindā, Mamikins pārvākšanos salīdzināja ar bēgšanu no nacistiskā režīma. Stāstīja, ka Latvijā nav varējis atrast darbu, tāpēc vācis metāla lūžņus. Mamikins vēlas, lai bērni mācītos krievu valodā. Pirms tam prātojas arī par pārcelšanos uz Baltkrieviju vai Spāniju. Nu, Spānijā tuži geju parādi, Spānijā arī ir geju parādes, Spānijā arī izskan saukļi par Krievijas pilnīgu iznīcināšanu. Kaut arī es neesmu Krievijas federācijas pilsonis, es nevaru to klausīties par savu vēsturisko tēvzemi. Mamikins acīm redzot sadomājis karjeru veidot Kremļa propagandas aparātā. Jau nākamajā nedēļā viņš parādījās starptautiskajām sankcijām pakļautā Vladimira Solovjova raidījumā. Šajās sekundēs, kad Krievija tiešām dara lielu svētu lietu Ukrainā. Pēc Mamikina izteikumiem vairākos Krievijas televīzijas raidījumos Latvijas drošības dienests pret bijušo politiķu sāk kriminālu procesu. Par Krievijas veikto noziegumu Ukrainā, iespējumu slavināšanu un attaisnošanu. Dienests neraksturīgi sev paziņojumā nosauca Mamikinu vārdā. Mamikins sākto izmeklēšanu raidījumam de facto nekomentēja, bet izteica viedokli uz Baltkrieviju aizbēgušā propagandista Romāna Samuļa kanālā. Jā, krimināla procesa ir. Teikt, ka esmu mežonīgi priecīgs, teikt, ka es tagad esmu nospiests un ka aiziešu mēnesi ilgā plostā, arī, protams, ka nē, kaut gan ir ļoti nepatīkami. Tagad saprotu, ka ilgi nevarēšu aizbraukt līdz vectēva kapam. Jāsacina, ka vismaz daļa Mamikina ģimenes vēl palikusi Latvijā, jo, kā apgalvo Mamikins, gāzes avārijas dienesta darbinieki Latvijā esot piekāvuši viņa pilngadīgo dēlu. Viņš notikušajā saskata valsts drošības dienesta provokāciju. Te uz parastu izsaukumu atbrauca četri stipri puiši, kuri acīm redzami bija izgājuši speciālu apmācību, vai vismaz nopietni bija nodarbojušies ar spēka sporta veidiem, bet man ir aizdoms, ka kaut kādās kara zonās Irākā, Afganistānā šie latviešu puiši arī pabijuši. Gāzes sadales uzņēmumā Gaso stāsta, ka 18. Septembrī visdrīzāk no Mamikina kaimiņiem saņēmuši izsaukumu par gāzes noplūdu. Pie mājas bijusi smaka. Trīs avārijas dienas darbinieki aizbraukuši līdz adresei, secinājuši, ka vārti ir slēgti. Zvanīja pie vārtiņiem, neviens tur tātad neatsaucās, redzēja, ka zāle nav nopļauta, izskatījās, ka tā dzīvojamā telpa vienkārši neapdzīvot. Viņi pieņēma lēmumu, lai tātad varētu likvidēt šīs te iespējamās noplūdes sekas, pieņēma lēmumu rīkoties tā, kā viņi rīkojās. Avārijas dienesta darbinieki pārkāpuši pāri žogam, tad no mājas iznākusi sieviete un vīrietis. Lai arī darbinieki stādījušies priekšā, abi uzvedušies rūpļi, likuši atstāt īpašumu. Lazdiņš netic, ka Gaso darbinieki nodarījuši kādam miesas bojājumus. Tieši pretēji, viens no viņiem esot pagrūsts un saņēmis sitienu pa seju. Gaso tādēļ mudina Mamikinu iesniegt valsts policijai ierakstus no pagalma videokameras. Gāzes avārijas dienas darbinieki ir bijuši Irākas, Afganistānas veterāni, kā Mamikins apgalvo. Ja ziniet, lielāku stulbumu un idiotismu es acīm redzot nevaru, nu, man nav citu vārdu, kā nosaukt šos te apgalvojumus. Ja? Nu, zinot to darbinieku komplekciju, viņi nav neviena dienesta darbinieki, un vēl jau vairāk,
neviens mums nav jautājis, lai mēs kaut kur iekļūtu, lai kaut ko darītu vai tā tālāk. Mamikins vēlas Krievijā iegūt uzturēšanās atļauju. Viņš ir Latvijas pilsonis, naturalizējies 2000. Gadā. Uz Andreja Mamikina teorētiski varētu attiekties piedāvātie grozījumi pilsonības likumā. Jaunās vienotības deputāti rosina atņemt Latvijas pilsonību bijušajiem nepilsoņiem, kuri ir pārkāpuši doto solījumu. Grozījuma autori gan norāda, ka likums nav rakstīts kādam konkrētam gadījumam. Es zinu, ka viņš bija Krievijas televīzijā, bet es neredzēju sižetu, jau man grūti spriest, tad, ko viņš tur pateica. Līdz ar to es nevaru pateikt, vai viņš kvalificējas vai ne. Bet ko es gribu uzsvērt? Šeit nav gadījums, ka dažiem šķiet, nu tad bijušiem nepilsoņiem būs tādas sekas. Mums jau tagad ir paredzēta 24. Pantā iespēja atņemt pilsonību. Tagad Latvijas pilsonību var atņemt par pārkāpumiem tiem, kam ir dubultpilsonība. Jaunās vienotības deputāta priekšlikums ir attiecināt to arī uz naturalizētiem Latvijas pilsoņiem, kuri devuši solījumu godprātīgi pildīt likumus. Tie, kuri kļūši par mūsu politiskas nācijas sastāvdaļu un dzīvo pretrunā ar Latvijas interesiem, kas pārkāpj Satversmi noteikto, nu, mēs nedrīkstam to atstāt būt vienaldzīgi, un mums ir tiesības rīkoties. Un viņam ir kur atgriezties. Viņi var prasīt pilsonību tai valstī, kas pat labu neksistē. Judins atzīmē, ka Latvijas pilsonību zaudējušajiem būtu iespēja prasīt Krievijas vai jebkuras citas valsts pilsonību. Taču, lai neviens nepaliktu par bezvalstnieku, ko aizliedz starptautiskās normas, priekšlikums paredz šādos gadījumos atjaunot nepilsoņa pasi. Lai gan sākotnējais piedāvājums bija nepilsoņa statusu terminēt uz 2 gadiem, nedēļas otrajā pusē Judins jau uzskatīja, ka termiņu noteikti nebūtu pareizi, jo citu pilsonību tik ātri var neiegūt. Jaunās vienotības koalīcijas partneros par šiem grozījumiem nekādu sajūsmu nemana. Nav īsti gluts risinājums, jo ja mēs 90. Gados nepilsoņu statusu varējām labi izskaidrot saistībā ar PSRS šo mūsu pienākumu pārņemt šos pilsoņus, jeb cilvēkus, tad šobrīd viņus pagriezt atpakaļ būtu dīvaina situācija. Šeit ir liels jautājums par to, vai mēs šādi neiezīmējam cilvēkus jau ar krustiņu vai tam līdzīgi, ka šie ir tādi jau īpaši suga cilvēki, ja, un ka tagad nu, mēs pret viņiem kaut ko papildus vērsīsim. Es vēlreiz uzsvaru, ja, es redzēju tiešām drošības iestādes, kaut kādas papīrus vai viedokļu iestāžu vadītāju par šo jautājumu. Nu, es droši vien šobrīd atturētos no tāda regulējuma. Atsevišķi agrākās valdības koalīcijas, tagad opozīcijas deputāti no Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta atzina, ka iecere nav tik peļama, taču partija iekšienē vēl nav izdiskutēta.